Sveiciens visiem, bet sadaram trešās sezonas 18. Sērijā. Iepriekšējā sērijā ar Nikolu Vētru es gandrīz nositu vienu operatoru, bet citādi es centos sev pierādīt visās savās sportiskajās dotībās. Un arī šodien sports mums neizpaliks, tādēļ tāds nedaudz sportiskāks outfits. Bet mums viss kā ierasts. Paņemam kaut ko graužam, iekārtojamies ērtāk un dodamies satikt trešās sezonas 18. Viesi. Savukārt tie, kuri vēl nav paspējuši redzēt, bet sadaram iepriekšējās epizodes, droši to var izdarīt Olībet Latvija YouTube kanālā. Koknes mums pēdējā laikā vairāk asociējās ar tādiem Hugo Laša tipa personāžiem, bet mazāk zināms fakts ir, ka no turienes nāk arī diezgan kvalitatīvi bumbotāji. Un par to mums šodien mēģinās pārliecināt Andrejs Gražulis. Nevajag jau mani biedēt. Nu, čau. Man prieks tevi redzēt. Es nezinu, cik daudz tu zini par šo raidījumu, bet mums te ir tāda sacensība, mums te ir tāda cīņa par uzvaru arī maziņa. Mums nav tik ļoti uzvarētājiem balva, nu, izņemot varbūt mūžīgu godu un slavu, bet mums zaudētājiem ir sots. Ja tu uz to esi gatavs, tad paspied man roku un ejam kaujā. Ejam. Pirmais izaicinājums mums būs diezgan fizisks. Mums te ir trīs bumbas uz laukumu katras savā pusē. Pie pirmās bumbas mums būs jāpieskrien, trīs reizes jāapgriežās ap savu asi, turot galvu pēc iespējas zemāk. Pie otrās jāpieskrien jāuztais pieci dziļi pietupieni un pie trešās jāpieskrien jāuztais ritentiņš. Un tas, kurš pēc tam pacels un no tām pozīcijām iemetīs visvairāk bumbas, tas uzvarēs. Tā ir tāda nezinu, ļauna stafeta, es to tā nosaukšu. Tā ir, jā. Kā tu jūties par ritentiņu? Fantastiski. Jā? Jā. Es ceru, ka tas būs filigrāns. Lai noskaidrot, kurš no mums sāks, uztaisīsim maz, bet sadram dueli, tas ir akmeņš, šķērs, papīrīts. Vienu uzvaru liekam uz trīs. Tad viens, divi un uz trīs mēs liekam. Jā? Tu esi gatavs? Nu, laižam. Viens, divi, trīs. Viens, divi, trīs. Nu, tu gribi sākt vai tu? Nē, es tev ļaušu sākt. Man sāk. Jā. Okay. Es jau jūtu, ka šis nebūs labi. Jopcik. Es šeit tik dziļi netaisīšu. Ok, šis galvenais. No! Rādi! Ak, kungs! Nu, kas tas bija, Ansi? Cerams, mētienos tev veiksies labāk. Easy! O, ko šādu negaidīju? Pagad uz trojciņu jau var aiziet, vai no turēcām? Nē, nē. Lai iet. Bīš pa īsu. Mīnus! Ok. Nu, ja tu šito ielais, tad... Ai, nu bija labi. Nu, jāpārspēj viens punkts. Veiksmi. Nu, tā laižam. Nevar redzēt, basketbolists nevar pieliekties normāli. Ko? Ceļu šito izturēs? Ai, tur pienes ūdeni veci. Okei, okei. Skaties, ritentiņš tev tīdā. No, no. Nu, šo es saucu par ritentiņu. Neizblamējies. Ah! Es tev teicu! Nu, jāsaka, ka šīs izaicinājums mani pārsteidza. Ai! Labi, labi, labi. Ok, ok. Man dar, man dar. Kas tās par bumbām ir? Jā, kas tās ir? Jā, jā, bumbas vainīgas. Jā, sliktam dejotājiem traucē. Viedi vārdi, Andrej, viedi vārdi. Rezultāts 1-0. Anša labā. Otrais izaicinājums, lai tomēr ierādītu man vietu, ka es basketbolā neko daudz nesaprotu, būs streetballs 1-1. Neesam gan uz ielas, bet nu ir kā ir. Tāpēc mums arī noteikumi būs tādi, ka no 3 punktu līnijas iemetot 3 punkti un vispārējais 2 punkti. Taču āķis, divi āķi īstenībā. Viens āķis tas, ka pēc katra gūtā punkta mēs taisam bet sadaram dueli, lai noskaidrot, kuram no mums ir bumba un kurš atkal sāk. Un otrs āķis tāds, ka šis jaunietis man nevarēs sekt ar neko citu kā vien savu muguru. 1, 2, 3. Come on! Labi, tu var sākt. Šis labi man patīk. Ko es varu izdarīt šeit? Neko? Bet labi, bet bija labi. Bija priekšā, viss ir kā vajag. Es likšu akmeni atkal. Vienalga. Okay. 1, 2, 3. Beidzot.
Ai. Iedomā čeku vismaz tādu soliditātes pēc. Nav baigā jēgas skriet. Bet tu negūvi punktu, mēs turpinam laist. A, jā? A, jā, taisnīgi. Vai te ne? Jā, jā, darb tā, jā. Man patīk. Kas pa aizsardzību, Ansi? Šis ir rēcīgi. Okay. Viens, divi, trīs. Ui, es jau neesmu muļķis. Beidzam. Cik tīrs metiens Andreja izpildījumā. Nevēl garumā šo pazemošanas pasākumu. Es to visu neizdomāju. Jā, viss kārtībā. Nu, ļoti likumsakarīgi, man liekas. Un, būtu kauns, ja būtu ļoti sava. Slikti, jā, ja būtu. Ja būtu ļoti, ļoti slikti, ja nebūtu šāds rezultāts. Tad būtu tev jāizdomā visādi attaisnojumi, kas tev šodien sāp un ko tu no rīta apēd. Es bumbu vainot. Nu, arī labi. Bet es domāju, tagad mēs varam doties tālāk un skatīties kaut ko, kur varbūt man veiksies labāk. Tu droši vien es pieredzu pie tā, ka tev tās intervijas ir tādas, ka tu atbildi, ej, nu mums tur pārtraukumā treneris sadev par ribām, un tad mēs aizgājām un uzvarējām. Bet šoreiz tu drīkst atbildēt arī nedaudz plašāk. Nu, kā sastāv tev diēta? Jo nu pilsētā runā, ka tev vajadzētu bišķiņu vairāk krējumu ieēst, lai var pagrūstīties zem groza. Pilsētā runā tieši pretēji. Tas varbūt meitenes. Es ēdu visu. Ja? Tiešām es ēdu visu, man nav problēma. Galvenais ir daudzums. Tu jau ēst visu, tikai daudzums. Bet tev nepietrūkst bišķiņu masas, tā, ka tu tur zem groza cīnies? Nē. Nē? Masas nav svarīga. Ātrums. Ātrums. Ātrums un jauda. Tu esi tāds ātrs džeks. Nu, it kā. Skaitos vēl. Pašlaik okay. Tik vecs okay. Neesmu. Kas pie vainas tam, ka tu vispār uzsāki basīt? Jo sākumā tu sāki ar kaut ko citu, vai ne? Ar kaut kādu vieglu atlētiku vai ko tu tur? Jā. Nu, vieglu atlētiku sāku. Un. Pēc 9. Klases izlaidumā izdomāju, ka varbūt kaut kas jāpamaina. Okay. Un kā tu tā izdomāju. Un Ventspilī bija tās... Kā tur nonāca? Talantu atlase saucās. Bet man bija vien bija... Es tā kā ārpus kārtas. Man Māris Bružiks ir pazīstams cilvēks. Viņš strādāja Ventspilī basketbola klubā. Caur viņu. Ar viņa palīdzību. Man bija olimpiāde tajās atlašu dienās. Valmierā tad man bija. Un kā tev patika Ventspilī? No sākuma? No. No sākuma pirmais pusgads es zvanīju, es teicu, es braukšu projām, man nevajag šito. Kāpēc? Tad... Baigi traki, es nebiju pieredzi divreiz dienā trenēties. Jā, tas bija pārāk liels komitments. Baigi commitment. Daudz bija. Jo, un tev vēl uz skolu jāiet pa vidam. Baigi traki. Jā. A tev, nu kā tad vispār pēc tam iejuties? Lemberg sāk uzsaukt lietas? Viņa tā draudzīga? Jā, es viņam izziņas arsūtu. Ā, nu... Netaču. Tīri tik, cik roku paspiež Lemberg. Okay. Varbūt tā. Bet tā nē. Nu, iejutās. Jā. Nu, ko, tagad dzīvoju Ventspilī. Jā. Uzturos sieva no Ventspils. Skaists meitenes tur Ventspilī? Manē, jā, jā. Tad pareizā atbilde. Nu labi, tagad tu esi liels džeks, gan burtiskā, gan pārnestā nozīmē spēlē mūsu izlasē. Un drīzumā piedalīsies arī pasaules čempionātā. Kā tu par to jūties un kā tu jūties par Latvijas izredzēm? Nu tā realistiski. Vēl jātiek izlasē. Mums baigā konkurence šo. Domā netiks? Nu redzēs. Nē, es jau ceru, ka es tikšu. Ar ko tu konkurē? Un kā, nu mums ir gariem mums ir ļoti daudz. Nu, tagad jau visur garie daudz. Nē, nu, bet pagaidu, nu, es runāju par pozīcijām, saucās forvardi un centri, daudz ir. Sanāk konkurence liela. Bet, nu, nē, ja tiks būs forši par izredzēm. Nu, Franciju uzvarēsim? Redzēsim. Es neesmu zīlētājs. Nu, labi. Tāpēc arī, nu, es arī visu laiku man prasa tos jautājumus. Tev ir kāda komanda, ko tu rītīgi gribētu uzvarēt? Nu, kur tā kā tev ir īpaši kaut kāds gods un prieks būt? Īsti nē. Nopietni vien? Nē, kāda. Ja krievi spēlē, tos varētu uzvilkt, bet tie, okay. Tie nespēlē. Jo no hokeja jau vienmēr ir, zini, tur kaut kādi krievi, zviedrīgi. Nu jā, nē, nu krievi jau sādē. Nē, jāspēlē, tev redzētu. Uzvarēt vienmēr forši. Visus. Es varu teikt, visus forši uzvarēt. Nu jā, es tagad skatos, kā tu man te plašāk atbildi. Jā. Es tev atbildu nopietni, normāli. Lūži tādas tā spēļu intervijas. Nav spēļu intervijas, ko es tev saku, kā ir. Nu, tu man pa basīti jautā, tu man pa copu pajautā, tas tev izpūst. Bet par basīti runājot un par garajiem vispār, nu tagad, nu, tagad aizvien vairāk visi spēlētāji paliek aizvien garāk visās pozīcijās. Kā tu vispār jūties par to, ka nu, tā kā garie dara visu, ka viņi ir gan no 3-punktu līnijas bīstami, gan labi. Arī iet cauri? Tas labi, tam jau sen bija jānot. Visā ātrāk paliek spēle, ātrāk paliek. Tas tikai apsveicam. Ok. Bet nu mazos jau tāpat vajag, mazos nazīšus, tā kā, bet... Bet nu arī mazie nazīši paliek, ja paliek garāk, jā, tā ir. Ja mums ir. Es jau arī neskaitos viens no garākajiem, es skaitos tāds. Tu jau arī neesi tāds baigi. Nē, es kompakts esmu, kvadrāts. Kompakts, kvadrāts. Nu, labi.
Kā tev patīk? Tev ir kaut kādi, es nezinu, tādi garie spēlētāji, kas tev visvairāk patīk? Kas ņemās? Kas spēlē tagad? Jā. Man Printezis patika no Olimpiakos. Okay. Tas bija man patika. Tā man Boris Dijavs patika. Bet tu reāli arī sako līdzi Eurolīgai? Eurolīgai es sakoju līdzi. NBA es pat neatceros, kad es pēdējo reizi spēli redzēju. Es pat highlights neskatos. Tāpēc, ka slinkums celties tikā gribēja? Tas ir numur viens spēlēs. Es pat nevaru, es nesaprotu. Nē, cilvēki malači, skatoties, ceļoties un viskārtībā. Man patīk gulēt. Nē, vienu spēli es redzēju, jā. Bet šausmīgi. Spēlēju Lakers pret Phoenix, bet tas bija kaut 4 gadi atpakaļ, 5. Drausmas. Tikpat labi tu vienkārši skatīties highlights no kaut kādiem. Bet nē, drausmīga spēle. Un tad puslaikā tu, piemēram, ieeji Twitterī vai kaut kur, un tur, piemēram, ir jā, tā kā rāda spēlētāju amazing performance, un tu esi redzējis to spēli, un tur notiek pilnīgs. Tu varētu reāli mēģināt sacensties ar NBA džekiem? Kādā veidā? Basketbolā. Nezinu. Nē, nu labi, piemēram, ok, jo superzvaigznēm nē, bet ir spēlētāji, pret ko bija sanācis spēlēt, kas ir tur bijuši. Jā. Viņi ir labi, bet es neteiktu, ka, piemēram, tur 12. 11. spēlētājs NBA tur būtu. Jo šitais ir līdzīgi, mums bija Peiners atnācis arī, es aizmirstu pateikt, tur prasīja par basketbolu. Peiners pie mums bija, un tad viņš teica, tie džekari, ko viņš ir bišķiņ tur parambājis, kaut ko, nu, viņi nav tik daudz jaudīgāki. Tur jau tā lieta, ka viņi nav, tur ir superzvaigznes, kuras ir jaudīgas, tiešām, nu tie arī, viņi, piemēram, kad atbrauc uz Olimpiādu, aizbrauc spēlēt savādāku basītu, un amerikāņiem, piemēram, bija problēmas, kad viņi zaudēja Argentīnai. Un tagad brauc superzvaigznes, jo pirms tam nebrauc. Un tad vienkārši, nu, viņš ir tieši tik labs, ka viņam ir vienalga, kā viņš spēlē. Bet tie okay. 11, 12, tur viņam jau ir 16 cilvēku vai 14 rosteri. Nu, tie pārējie jau pēc tam tur ir. Nu, labi. Roleplayeri. Basītī noteikumi mainās tā, nu, ik pa laikam kaut kas bišķiņ pamainās Eiropā retāk un lēnāk. Un Čempions pasaules arī lēnāk, bet ko tu domātu, piemēram, par to, ja ieviest 4 punktu līniju? Tas ir nevajadzīgi. Tāpat jau tagad pa daudz žarī tas trojiks. Nu, tad... Nē, es saprotu, tur ir tā kā, nu jā, viss tā kā vajag mest un tā. Bet, nu, piemēram, es kaut kad nesaku, kur es biju? Kad es VFA spēlēju, bija skolu superlīga, vai ne? Jā. Nu, šausmas. Domāju, es visi tagad ir iedomājušies, ka var mest trojiks. Un tur ir tā, ka es ar kāju precīzāk var uzspērt. Un visi met. Visi domā, jā, es esmu metējis. Jā. Un, tā kā padomājiet loģiski. Un tad būs tā 4 punktu līnija, un tā jau būs jābūt tur, un tad tur būs vesela brigāde vēl, kas metīs to ķieģeli. Tā kā es šodien ar tevi uzmīt. Tas ir nevajadzīgi. Ok, bet tu domāji, ka nu, tad tiem džekiem kaut kāds? Jo visi iedomājušies, ka ir Stefs Karijs, tur un visi tie, bet nu, viņi ir tur, un viņi maksā par to, ka viņi tādi ir, un tagad visi, kas iedomājas, ka metīs, bet, man uzvēlpši tā tēma. Bet tu iedomājies, ka šitāds Stefs Karijs, nē, nu, malots, tev vajadzētu dot vēl vienu punktiņu par to, ka tu tur met no centra līnijas pēcklāt? Lai tas paliek, tam Big 3, man liekas, tur ir tas 4 punktu līnija, nē, Big 3, nē. Man liekas, tas Ziemeļkorejā varētu būt, ka kaut kur ir tā 4 punktu līnija, tas 4 punktu metiens, un nē, nevajag. Ir kaut kādi noteikumi vai jaunumi, kurus tu gribētu redzēt basītī, lai parādās? Spānijā šogad viņi spēlēja, ka pēc auta izmešanas, nē, tas ir interesanti. Mēs spēlējām Čempionu līgā, Fūnēju Čempionu, bet Eirokausā šogad pret Gran Canāriju komandu. Yeah. Un viņiem ACB līgā ir tas, kad viņi paņem to bumbu. Nu, viņi, piemēram, iziet autā, tas spēlētājs var uzreiz ātrijā ņemt un uzreiz dot nevis caur tiesnesi jādod. Yeah, tad okay. Tas visu aiziet uzreiz. Okay, okay. Vēl kaut kas? Nē. Nē, viss pareizi. Normāli. Tā jau tie, kas no Amerikas brauc, te domā, ka tās aizsardzības 3 sekundes Eiropā arī jāvieš, nav jāievieš. No Amerikā viņiem arī vairs... Viņiem vienkārši vajag, lai tur ir šo viņam, jā. Viņi jau tur arī visas izgājienas, ko tais viņiem tur ir. Nu jā. Tā ir jā. Nē. Nu jā. Basīts ir labs kā ir. Tāpat tikai visu žari trakstīja. Bet ja basīts ir tik labs kā ir, tad kāpēc tik daudz profesionāli iet uz 3x3? Vecums. Kur iet uz 3x3? Ir jau arī kaut kādi amerikāņi, kas aiziet no NBA vai koledžām. Kur? Kuri? Kuri? Vārdus. Visus? Nē, nu labi, nu kādu tu zini, ja tev ir? Tu sāki nepareizu. Nē, nu es varu vienu pateikt. Tas Džimers Fredet, kas aizmeta to trocīgu. Exactly. Ok, bet viņš jau spēlē Ķīnā. Ķīnā sezona 6 mēneši. Mm. Un ko viņš dara to 6 mēneši, viņš var 3x3 uzlaist. Tad domā nav risks. Kādā ziņā nav risks? Kā aizies vairāk prom? Nē, nu tie, tiem, kuriem ir mazā īsāka sezona, lai spēlē. Mums jau Latvijā arī kaža apsīts. Laiži Latvijā, Ogrē laiži un tad 3x3 uzlaiži. Ko domā par to, ka mums kaut kādi 3x3 spēlētāji spēlē ārzemju komandās? Malači.
sapurnos. Profesionāli. Tur jau parādās profesija, tad tu esi profesionāls. Jo tajā brīdī nu, tev maksā olimpiskā vienība, tev, nu, tev sanāk no valsts naudas dzīvo. Nu, tu skaities profesionāls, jā, tu esi atlaidis, bet tev nav, nu, ok, viņiem sponsori ar kaut kas un kaut ko, bet tagad viņš skaitās 3-3 paliek nopietnāks maleči sapurnos. Paši. Ko tu vispār dari ārpus sporta? Kas ir tas, ar ko tu nodarbojies? To, tā, ka tu nesporto un nebasijo. Čilo. Nu kā tu čilo? Nu, pasti, nu tu geimoji, es nezinu. Tur nē, es negeimoju. Es agrāk geimoju. Mums bija izlasē, ka mēs esam, mums bija, kas bija par čempi, man liekas. Kam bija pēdējais Eiropas čempis, kur mēs aizbraucām. Tur bija vesela brigāde, tu mēs tur laidām. Visiem okay. bija datori līdzi. A, ko jūs geimojāt? Mēs laidām PUBG. O, to okay. mēs laidām, jā. Bet nu tagad nav. Tagad vairs nav, tur viss ir aizgājis par pieskari. Okay. Kā es makšķerēju? Tu makšķerēji, bet makšķerēšana beigi tāds laikietilbīgais pasākums. Tev tur beigi jānobriest, jābrauc kaut kur. Kāds jānobriest, jābrauc. Vai tev pie mājas uzreiz ir dīķis, kurā salaistis? Latvijā vispār nekur nav jābrauc, reizim pusstundu un tu esi visur, kur gribi. Nu labi, jā. Rīgā ir sevišķi. Rīgā, kas tev līdz Ķīšas ezeram nevar aizbraukt? Nu laivu vajag vienīgi. Te pasies Daugavu, te pat ir. Tur tos milzu samus, bail taču. Tā jau nav. Tā jau nav. Bet nē, makšķerēšana nav lētiekības process. Un tā jau ir meditācija, tu aizbrauc to skaisti. Vienītīvai tev ir kaut kāda makšķerēšana? Nē, man patīk, kā viņš, kompaņons ir foršs, bet kad tu esi viens pats, ir čilīgāk. Tu visu kontrolē pats. Es braukšu tur, darīšu to, braukšu mājās tad. Man patīk. Bet nu, visi nevar būt makšķerēši, tā ir pacietība. Visi jau, visi nevar darīt, tas vispār būtu garlaicīgi. Tas gan jā. Es gribu, lai tu man pasaki, kas būtu padoms, ko tu dotu visiem tiem, kas skatās un kuriem basketbols ir sirdī un kur gribētu sev tajā attīstīt. Kas būtu Basīt. Padoms, ko tu gribētu tiem cilvēkiem iedot? Ir jāsaprot, ir kas spēlēs un ir kas nespēlēs. Tu ne, saka, ar smagu darbu var izdarīt daudz ko, tā ir taisnība. Var izdarīt, bet tajā brīdī, kad tu ar smagu darbu tu ieraugi, pēc atnāk kāds talentīgs un vienkārši pilnīgi neko nedariet ar vienu roku, var izdarīt to, ko tu tur esi. Tu saproti, ka tur ir nu, labi, there's levels. Bet kā tu skaties uz to? Nu, tas ir arī forši, ka cilvēki. Nē, nu, ir jāsporto, ir jā, nē, amatieru līgas ir čilīgi, man patīk. Tā tu arī tur aizēji kādu reizi? Nē, man jau sezoniet, kad mēs laidām, es vēl ka Ventspili bija, mēs jau paši laidām pilsētas čempiju laidu. Nežēlīgi. Nē, tur baigi, tur jaudīgi ir tā aizēja, tad tur zini, ka tur nebūs tāds parastais basīts, tur dabūs vienu un iedod. Nē, jāsporto jau ir. Es jau, piemēram, profesionāls sports jau nav veselīgs. Nu, tad ko tu ieteikti? Vienkārši cilvēkam, kas grib basīt, maukt vienalga? Zipājiet, vienkārši ej, salas čomus. Entuziastu līgā var. Ja grib spēlēt, jāspēlē. Jāsaprot tikai, ko pats no tā grib. Tas ir viss. Prieku paudu. Nu jā, tieši tā. Jā. Jo tas jau ir tas foršākais basīt, es jau teicu. Nu, tā kā tu ar čomiem laid basīt, tas jau vairs nav darbs. Tas ir hobijs. Mm-hmm. Tā kā mēs spēlējam, kas ir profesionāli, tas jau vairs nav hobijs. Tā kā mēs šodien spēlējam, tas jau vairs nav hobijs. Nē, šis bija hobijs. Nē, tas bija spriedzi. Nu labi, un noslēdzošais tad trīzumā tomēr cerams, ka tu tiksi uz to pasaules čempionātu, jā. Tiksi komandā. Un es gribu nu, visu fanu vārdā dzirdēt no tevis, kas būtu kaut kāds sauklis, ko mums izsauk, tad, kad tu kādam pārdam ko pāri vai iemet trīnsējā? Tad es redzēju, es vispār neko nesaku. Tu nesaku? Nu tā, ka es vispār... Nu, es tā prasu, ko faniem teikt. Nu vienkārši ārdīties. Ko es varu? Es jau teikšu, nu netaču. Come on. Labi, es jau gribēju izšaut, bet tā izmonti ārā. Kā tu palicis bērns kaut ko? Nē, nu tu vienkārši neatbalsti. Ko es tad neko īpaši nevajag? Okay. Tas ļoti piezmēts. Savā ziņā. Daudz neprastu. Savā ziņā es esmu nereāls, bet savā ziņā ir piezmēts. Man nobiedēja nedaudz komentārs, ka Andrejs saka, ka viņš ir tāds diezgan intelektuāls cilvēks. Tas nozīmē, ka varbūt man nemaz neies tik viegli arī šajā uzdevumā. Bet tagad ir laiks izaicinājumam, kas es esmu. Mums katram uz galvas ir, uz pieres ir limlapiņa. Uz tās ir uzrakstīts objekts, personāžs, whatever. Un mēs pamīšus vaicāsim jautājumus, lai saprastu, kas tad tas ir. Līdz brīdiem, kad kāds no mums atminēs. Katram būs divi šādi vārdi. Un tas, kurš atmin vairāk, tas uzvar. Svarīga nians ir tas, ka uz katru šo jautājumu var atbildēt tikai jā vai nē. Tādēļ nevar baigi izplūst tādos garos virtuozos jautājumos. Tas ir dzīvs? Nē. Vai tas ir objekts? Vai es esmu objekts? Nē. Vai tas ir atrodams mājā? Iekšā, iekštelpās? Jā. Vai es esmu persona? Nē. Vai man izmanto ikdienā?
Nē. Vai es esmu dzīvnieks? Jā. Vai tā ir elektroniska lieta? Nē. Vai es esmu mājdzīvnieks? Jā. Tu mani sauc pie sevis? Nē. Varbūt tomēr. Tas ir liels? Nē. Garam! Garam! Vai es esmu suns? Nē. Labi, es suns. Es esmu suns? Jā. Kas šis tāds ir? Come on! Tu? Mājā viņi netur neviens. Kā tu netur? Kur tad tu viņi tur? Šķūrī? Vai es esmu persona? Jā. Slikti. Vai es esmu dzīvs? Jā. Vai es esmu latvietis? Nē. Vai es esmu persona? Jā. Vai es esmu dzīvs? Jā. Vai es esmu sportists? Jā. Vai es esmu mūziķis? Nē. Skaidrs, es tev tur paģīju. Vai es esmu Kristaps Porziņš? Nē. Es domāju, lētajā paķeršu jūs. Vai es esmu aktieris? Nosacīti. Ja, nē. Nē. Labi. Vai es esmu basketbolists? Jā. Vai es esmu amerikānis? Jā. OK. Vai es spēlēju basketbolu? Jā. Es tev jautāju, ne? Jā. Šitā atmiņa tā kā cāle. Vai es esmu Michaels Jordans? Labs šāviens esi. Nopietni? Jā. Vai es esmu Dāvis Bertans? Noņem lapiņu un sagruzies. Nē, nu vispār pajoļi tādi, jā. Šo negaidīju, ne? Rezultāts 1-2. Anša labā. Intelektuālie uzdevumi turpinās, jo mums tagad ir patiesība vai meli. Un es tagad pārbaudīšu to, cik labi ir tava intuīcija, vai arī cik labi tu pārzini visus pasaules faktus, jo mums ir trīs apgalvojumi. Mums katram ir jāpasaka, vai tas apgalvojums ir patiesība vai meli. Labi. Kā pirmo basketbola grozu 1891. Gadā izmantoja persiku grozu? Tur bija kaut kāds grozs, bet vai tie bija persiki? Pats vienmēr šitie trikī jautājumi. Es saku patiesību. Pareizi. Skaisti. Jā. Skaisti. Bet 3 metru augstumā. Tagad ir augstāks, man liekas. Tagad 3,05 grosis ir, man liekas. Jā, vai pat 3,15. Pirmā Latvijas basketbola izlases oficiālā spēle notika 1924. Gada 29. Aprīlī. Patiesība vai meli? Es teikšu, ka meli. Patiesība. Spēle notika Tallinā un ar uzvaru. Lielāko pēdu īpašnieks pasaulē nesēja 75. Izmēra apausi. Reķin, man ir... Šis ir 14. Es nezinu, kas man ir pēc parastajiem. Es teiktu 13. Nu, tas ir tev 45. Man. Tev 12. Nu, kaut kas tāds. Un tu saki, kāds izmērs? Bet tas ir pēc man kuriem? Man ir 14. Pēc amīšiem 14. Nē, nē, bet tas izmērs, domāju, pēc amīšiem? Es domāju, nu jā. Kāds izmērs? Nē. Tas pēc Eiropas? Pēc Eiropas, jā. Un kāds viņš ir vēlreiz? 75. 75. Reķi, man ir 48. Tas ir gandrīz divreiz lielāks skaits nekā man. Wow. Es saku meli. Patiesība. Roberts Vadlovs. 47 centimetri. Cik bieži tevi grūti atrast bodus? Nav tik traki, īstenībā. Nu, tagad jau zinu, kur iet. Bet, tā, piemēram, tie parastā veiklā pirmais jautājums man ir, jums ir 48. Jā, parasti. Es saku, mums tādi nenāk. Tā ir, jā. Vai filma Air Bud ir par labradoru, kurš spēlē basketbolu? Ir gan, jā. Tā ir. Tā bija laba filma. Viņam arī volejbola filma bija. Nopiet? Fantastiski, ka viņam iemontēja, ka divas ķepiņas bloķēja kā par tīklu. Nice, tas ir ļoti jauki. Michaels Jordans netika pieņemts savas skolas basketbola komandā. Varbūt tāpēc, ka viņš ir melns. Es teikšu patiesību. Tie ir meli. Tie meli? Jā. Okay. Nu, jā. Nu, tas ir loģiski. Nu, tas būtu loģiskāk, bet domāju, varbūt tur triks kaut kāds. Nē. Paga, viņš jau nav tik vecs arī. Tas bija Bills Russells, kas cīnījās par šito. Es domāju, ka tur tāpat arī tajā laikā vēl normāli. Atkarībā, viņš tika pieņemts junior līgā, jo treneris uzskatīja, ka Maiklam ir jātīsta savas prasmes. Tevi jau tikai neņemt skolas basketbola līgu. Es nespēlēju. Nu, redz? Skolā mums nebija basketbola. Bija rajona mači, bija no 4. līdz 9. līdz 9. Jā. Dārgākā basketbola komanda pasaulē ir New York's Knicks. Jā. Patiesībai meli? Ir. Tā ir tev galīga atbilde? Es saku, jā.
Nē, paga. Tie ir meli. Nē, ja tev tagad ir Golden State uznāca un vēl viss šitie brīdi. 7 miljārdi. Tik maksā dārgākā basketbola komanda šobrīd, un tā ir Golden State Warriors. Redzēju, es zināju. Bet ne tad, es zināju! Abi esat bijuši vienlīdz erudīti. Rezultāts nemainīgs. 1-2 Anša labā. Par godu tam, ka augusts un arī pasaules čempionāts basītī nav aizkāliem, Olibet sporta izaicinājums šodien būs ļoti tematisks. Mums katram būs jāizpilda 5 soda metieni un jāpārbauda, vai tev ir labāks soda procenti. Soda metieni procenti nekā man. Met to ķieģeli. Formiņa jau no... Okay. Nu, vienīgais ganam. Nē, ja tā būs, tas ir ļoti labs rezultāts. Nu, redzi. Līnija nekā virsū. Nu, redzi. Nothing but net. Pats pārsteigts. Izsūts ārā. Bija jau piektais? Piektais. Es paņemšu. Labi. Es stāvēšu šeit. Šitā jānokoncentrējās. Nu, es tev ļauju pēdējo vēl. Dzirdēji? Dzirdēju. Nu, labi, izpildu. Paga, es izmetīšu. Godam vismaz. Nu, skaisti. Spēlēs jau šitā nesenāk. Kā ar kreiso? Nē, nu tik daudz pēc kārtas. Nē, nesenāk. Bet, nu, godam ļoti labi, bet man arī bija labi. Es pat lepojos ar sevi. Nu, 3 no 5. Man ir ļoti pārsteidz. Cilvēki, kurš vispār neņem bumbu rokās, man liekas. Man ir ļoti ir okay. Jā. Okay, nu, tagad ir sarežģīta situācija, jo mūsu rezultāti ir neizšķirti. Bet es likšu akmeni. Nu, liec tā to akmeni. Liec viņu uz lauka. Līdz 3 uzvarām. Jā. 1, 2, 3. Es nemānos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jā, 1, 1. 1, 2, 3. Jā. Nē. Ok, 2, 2, 1. Labi. Skaries uz mani. Ok. Pagaidi. Labi, laižam. Ok. 5, 2, 3. Ui, 2, 2. Nu? Ok, izšķirošies. Es tev parādīšu tā kā man cik dēls šitā spēlē, es tev parādīšu. Nu. 1, 2, 3. Zini, ka šis ir? Diskvalifikācija. Šis viss uzvar. Tā ir diskvalifikācija. Labi, laižam. 1, 2, 3. Ui, apsauc. No! Labi, nāc šurp. Bija laba sacensība šodien bija, man liekas, īstenībā. Pārsteidzoši laba. Es nebiju gaidījis, ka mums būs tik tai cīņa. Kā tu par to jūties? Slikti. Es saprotu. Es tavā vietā arī esmu slikti. Sabojāju visu dienu. Redz, nav tik viegli. Nav tik viegli pret mani sacensties. Klausies, Andrei. Lai nav tā, ka gluži es te pilnīgi lieku atbraucu šodien uzvarēt tevi, jo mums gaidīja bišķiņ tāda smagāka cīņa. Tad vismaz es tev palūkšu sodā samaksāt par manu mašīnas stāvvietu. Cik? Nu, piecītas sējas. Es jau nezinu, kāds tagad ir tās cenas visiem šitiem dārgiem stāvlokumiem. Tev vienmēr kabatā piecītas stāv? Nu, mētājās, bet tas tā kā, ka bikas uzvalds vecas un ka es tā... Tev problēma? Kaut kā nenāk kaut kā. Tu rītrīts kaut kas. Labi. Jā, rekur iekasēts. Šodien nopelnīts arī kaut kas ir. Šausmas. Nu, droši vien iztērēs tu līdz stāvēt. Bet, šausmas. Bet es gribu tev teikt lielu paldies, ka tu šodien ieradies. Man bija prieks redzēt tik staltus Latvijas basketbolistus, kas visu laiku ir pozitīvi un daudz runā un plaši atbildes jautājumiem. Jā. Bet tiešām prieks un es ceru, ka tu tiks komandā, es ceru, ka tev labi ies un es ceru, ka tu izdomās kādu saukli, ko mūsu faniem uzsaukt, ka tu kādam nabagam pārdām ko pāri vai iemecējā. Sarunāts. Ja? Okay. Sarunāts. Dai, tad tiksimies kaut kad... Redzēsim. Kaut kad. Kur varbūt arī...